Re, viss ēters ir te! Bet Putina lēmums paziņot par mobilizāciju nozīmē, ka Krievija 7 kara mēnešos nav sasniegusi pašas izvirzītos militāros mērķus. Vienlaikus tas ir mēģinājums uztaustīt vājās vietas rietumu sabiedrībā, lai vājinātu tās atbalstu Ukrainai. Tā uzskata Latvijas aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks, un vienlaikus viņš uzsver, Latvijai draudi nav palielinājušies. Pēc Krievijā izsludinātās mobilizācijas Lietuva ziņo par paaugstinātu gatavību savos ātrās reaģēšanas spēkos. Pabrika ieskatā Latvijā pašlaik nav nepieciešams pieņemt līdzīgu lēmumu, jo valstī norisinās mācības Namēs 2022, kas jau pēc būtības nozīmē, ka mūsu bruņotie spēki ir paaugstinātā gatavībā. Turklāt militāra apdraudējuma līmenis Latvijā joprojām saglabājas zems. Mums nav palielinājušies šai mirklī, šai momentā militārie draudi pie mūsu robežām, jo, kā mēs zinām, Krievija pašlaik pie mūsu robežām nespēja turēt vairāk kā varbūt 30% no tiem spēkiem, kas viņiem bija pirms kara sākuma, jo viņi ir aizsūtījuši tos uz Ukrainu. Otrakārt, pat ja šeit no Krievijas puses parādītos kaut kādas masas vai kāds skaits cilvēku, kuri mēģinātu izmantot šo situāciju, bēgt no Krievijas, piemēram, no Krievijas mobilizācijas uz Latvijas robežu. Es esmu šeit sazinājies arī ar mūsu iekšlietu ministru. Viņiem ir 3 pakāpju gatavības plāns tieši robežsardzei, lai šādas lietas nepieļautu. Šodien norisinājās arī iepriekš plānota NATO valstu pārstāvju sanāksme, kurā Latvijas aizsardzības ministrs vēlreiz uzsvēra nepieciešamību saglabāt rietumu valstu vienotību un nelokāmu atbalstu Ukrainai.